Nekad nebija iedomājies, ka tā sastapsies ar tādu situāciju. Nu, kā vispār kaut kas tāds? Un kā melna līnija no 22. Gada aizgāja. Es arī biju jūrā. Brālis nomira. Viņam arī bija jaudzējis. Un vēl pirms diviem gadiem Silvestra un Ivandas dēlam Gabrielam atklāja ļaundabīgu audzēju mugurā. Zēns pārcietis vairākas ķīmijterapijas, staru terapijas, operācijas, bet slimība tā arī nav uzveikta. Vēzi varētu izārstēt ar īpašu medikamentu, ko zēnam arī nozīmē ārsta konsīlijas, bet izmaksas ir mežonīgas. Un kopā mums ir jāsavāc 482 490 eiro. Pusmiljons eiro. Un NVD, ko dod atbalstu, tas ir 14 228. Un māma pašlaik ir vienīgā, kas strādā. Tētis vairs jūrā nebrauc, jo Gabrielu jāved pie ārstiem, un viņš nespētu būt mēnešiem prom tik tālu. Valsts atteikuma būtība, palīdzība esot stipri ierobežota. Sijā Rīgas Austrumklīniskās universitātes slimnīca ārstu konsīlijas ir nozīmējis zāles, kas būtiski vairāk kārt pārsniedz zāļu kompensācijas apmēra ietvaru. Atbilstoši noteikumiem numuru 899, novērtējot ne valsts, ne privāta personas finansiālās iespējas līdzdarboties terapijas nodarbošanā. Gabriela tētis turpina lasīt dienesta atbildi. Norādam, ka ir apsverama individuālai kompensācijai noteiktā limita pārskatīšana. Tomēr šobrīd piešķirtais finansējums nav pietiekams tā pārskatīšanai. Nu, es nezinām, ko domāt. Es arī lasīju tur visu kaut kādus rakstus par šīm zālēm, nu, ka viņas ir pašlaik skaitās efektīvāks tieši pret šo neiroblastomu, kas Gabrielam ir. Lēmums vērsties ziedot LV ģimenei nebijis viegls, bet citu variantu nav. Pagaidām Gabrielam saziedoti nepilni 50 tūkstoši eiro. Ļoti smags moments tas bija, jā. Lūk citiem palīdzēt. Jā, un tas... Bet mums, diemžēl, nav citas izvēles. Tagad Gabrielam ir tās ķīmijterapijas iet, lai to audzēju tomēr apturētu, lai viņš neizplatās un... Lai mēs iegūstam laiku. Laiku, teiksim, arī iegūstam, jā. Pašlaik slimības dēļ puisis pamatā uzturas mājās, kur viņu uzmundrina kaķis un dzīvespriecīgais suns Arčīs. Jautāju Gabrielam, vai viņam ir kāds sapnis, ko īstenot, kad izārstēsies? Dzīvot. Normāli pilnvērtīgi dzīvi. Gribu pateikt milzīgi paldies visiem līdzcilvēkiem, kuri mūs ir atbalstījuši šī grūtajā brīdī un ziedojuši vai kā citādi palīdzējuši. Liels paldies! Vita Anstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.